Pretēji solītajam ABLV banka šodien nesniedza plašāku informāciju par bankas turpmāko darbību, vien informēja savus klientus par bankas pakalpojumu ierobežojumiem. ABLV banka klienti var dzēst kredītsaistības un veikt finanšu instrumentu pārvedumus, taču banka gaida turpmāko informāciju un rīkojumus no regulatora Finanšu un kapitāla tirgus komisijas. Banka un regulators turpina strādāt, lai precizētu visas nianses, kas attiecas uz bankas pakalpojumu ierobežošanu. Visticamāk jau šonedēļ gaidāms precīzs komisijas regulējums par kārtību, kādā izmaksājums garantētās atlīdzības. Jau vēstīts, ka pēc bankas aprēķiniem garantēto atlīdzību izmaksai Latvijas klientiem nepieciešami apmēram 470 miljonu eiro, kurus pati banka var nodrošināt. ABLV banka kontā Latvijas bankā piektdien bija gandrīz 700 miljonu eiro, kas ir par 78% vairāk nekā pagājušā gada beigās. Atgādināšu bankas pārstāvi uzskata, ka FKT kā lēmums par noguldījumu nepieejamību pēc būtības nozīmē, ka tuvākajā laikā var tikt sākts bankas likvidācijas process, taču komisija uzsver, ka likvidācija ir tikai viens no ceļiem un pašlaik tas neesot darba kārtībā. ABLV banka juridiski joprojām arī darbības licence un to atņemt var tikai Eiropas centrālā banka, kuras tiešā uzraudzībā ir ABLV banka.